Baltā ir Latvija ir viens no vadošajiem jaunu riepu, disku, kameru importētājiem un tirgotājiem Latvijā. Uzņēmums Latvijā darbojas jau kopš 2012. Gada, bet Baltā ir grupas uzņēmums savu darbību sāka 1996. Gadā Slovākijā. Riepu noliktavā Jelgavā uz vietas pastāvīgi atrodas plašs dažādu ražotāju populārāko izmēru preču klāsts. Paralēli tirdzniecībai saviem klientiem piedāvājam specializētu riepu servisu Jelgavā ar jebkādas sarežģītības montāžas un remonta pakalpojumiem. Priecājamies, ka spējam nodrošināt saviem klientiem iespēju apskatīt un izvēlēties sev vēlamo riepu modeli klātienē un operatīvu montāžas darbu. Bet tiem, kas pasūta preci mūsu internetveikalā, piegādājam jau nākamajā darba dienā. Klientiem piedāvājam riepas visa veida tehnikai, sākot ar riepām lauksaimniecības, mežstrādes un industriālai tehnikai, kravas mašīnām, kā arī vieglajām mašīnām, motocikliem, kvadracikliem, komerctransportiem un pat dārza tehnikai. Mums ir divi lielie virzieni, kuros strādājam. Vairumtirdzniecības sektors, kurā sadarbojamies ar nozares profesionāļiem riepu izplatīšanai, kā arī mazumtirdzniecības sektors, kurā labprāt palīdzēsim ikvienam cilvēkam veikt izdevīgāko pirkumu, lai atbilstošas riepas drošai braukšanai un par draudzīgām cenām. Uzņēmuma priekšrocība ir lielais Baltair grupas sadarbības tīkls. Tā kā Baltijas valstu noliktavu platības pārsniedz 20 000 kvadrātmetrus, spējam operatīvi papildināt savu noliktavu un klientiem piedāvāt plašu preču sortimentu ar piegādi īsā laika periodā. Vairāku gadu garumā esam veidojuši sadarbību ar dažādiem riepu zīmolu ražotājiem. Preci pasūtām no rūpnīcām, tā nodrošinot saulaicīgu preču sortimentu noliktavā un jaunāko modeļu pieejamību. Pārdodam tikai jaunas un gadiem iepazītu ražotāju riepas. Mūsu profesionālie pārdevēji spēs palīdzēt izdarīt labāko riepu izvēli, piemeklējot individuālu risinājumu. Mūsu priekšrocība ir tā, ka piedāvājam gan riepu, gan kameru un disku iegādi vienu vietu. Pie tam, iegādājoties riepas, var veikt riepu montāžu mūsu specializētajā riepu servisā. Piedāvājam arī riepu remontu un vulkanizāciju, kas ļauj ietaupīt. Cenšamies veidot noliktavas sortimentu atbilstoši tirgus tendencēm, klientu prasībām un iespējām. Plānojam sortimentu laicīgi un atbilstošajai sezonai esam vienmēr gatavi. Esam vieni no tiem, kas seko jaunākajām riepu attīstības ražošanas tendencēm. Aktuālāki kļūst dažādi universālie riepu tipi ar pielietojumu gan mežam un agro, gan agro un transportēšanai. Darbojamies pēc principa jūsu vēlmes, mūsu risinājumi. Ar pilnu produkcijas klāstu varat iepazīties mājaslapā baltair.lv un iegādāties preci internetveikalā. Tā kā tuvojas ziemas riepu sezona, iesakām jau laicīgi nodrošināt savu auto ar piemērotām ziemas riepām, lai ziema nepārsteidz nesagatavotus. Visas riepas Baltair.